ar ticību, cerību un mīlestību. Rīgas Austrumu slimnīcas kapelāna dienesta misija un ikdienas rūpes ir būt par atbalstu iedrošinātāju un cerības nesēju brīžos, kad ir vissmagāk, kad prātu un jūtas māc garīgas ciešanas, bet atbildes, kā dzīvot tālāk, nav. Uzsākot stacionāru apvienošanu, Austrumu slimnīcā 2010. gadā tika izveidota kapelāna dienests kā struktūra vienība, un tādā veidā nodrošinot emocionālu, garīgu un reliģisku aprūpi pacientiem, tuviniekiem un personālam, mediķiem, jebkuram cilvēkam, kas ir šeit slimnīcā. Kapelas ir pieejamas visos stacionāros, un to mērķis ir radīt vietu slimnīcā, kur jebkurš cilvēks var ieiet, lai gūtu mieru, ticību, cerību, lai pabūtu ar sevi, ieklausītos sevī, izraudātos. Slimnīcu kapelāni visā pasaulē pacientiem, viņu tuviniekiem un arī ārstiem palīdz pārvarēt garīgās ciešanas. Tas ļauj vieglāk pārvarēt dzīves krīzes un zaudējumu sāpes, sajust, ka cilvēks ar savu bēdu nav viens un dod spēku katrai jaunai dienai. Kapelāna vizīte iesāks ar sarunu, un saruna ir tas, kas ir pats svarīgākais pacientam šajā brīdī. Kāda ir viņa pašsajūta? Kāds ir viņa noskaņojums, ko viņš ir piedzīvojis slimnīcā. Bieži pacienti uzdod tādas eksistencionālas jautājumus, kur ir Dievs bēdu laikā, kāpēc tieši es saslimu, kāpēc dzīve ir tik grūta, kāpēc ir ļaunums. Un bieži uz tādiem jautājumiem nav atbildes, bet tāda iejūtīga un nomierinoša saruna var dot pozitīvu iespaidu uz pacienta veselību. Tā ir gan emocionāla, gan psiholoģiska palīdzība, lai pacienta tuvinieks vai pacients varētu pārvarēt grūtības un pārmaiņas slimnīcā. Slimnīcu kapelāniem kalpošana nozīmē nevien spēju uzklausīt, palīdzēt un atbalstīt, tas ir arī mīlestības darbs. Tā ir arī Rīgas Austrumu slimnīcā, kur kapelāni ir visos tās stacionāros – Gaiļezerā, Latvijas onkoloģijas centrā, Biķerniekos, Latvijas infektoloģijas centrā, un tuberkulozes un plaušu slimību centrā. Kapelāna dienests mūsu slimnīcā jau darbojās daudzus gadus, un šis dienests slimnīcas struktūrā ir iekļāvies ļoti organiski un dabiski, un es gribētu teikt, ka ir kļuvis jau par tādu neatņemamu mūsu slimnīcas sastāvdaļu, jo tāpat kā droši vien ārstēšana ir nepilnīga, ja mēs skatāmies tikai uz cilvēka
fizisko veselību, novēršam tās vainas, kas ir miesā, bet ja mēs aizmirstam dvēseli, ja mēs aizmirstam šo te garīgo pasauli, tad, protams, mēs varam runāt par ārstēšanu, bet drīz vai mēs varam runāt par tādu dziedināšanu vai raudzīšanos uz cilvēku pilnībā. Un tieši tāpēc arī mūsu slimnīcā ir kapelāna dienests, kas sniedz šo te atbalstu. Tā uzklausīšana, tā sirsnīgā uzklausīšana, tāda sirsnīgā, nevis formālā, bet sirsnīgā uzklausīšana, tā palīdz mediķiem arī. Mūsu nodaļa ir tāda nodaļa, kur atrodas tie smagākie pacienti slimnīcā, un līdz ar to ir sēru moments. Mums bieži ir sēras. Sēras ne tikai tad, kad nomirst, bet sēras arī tad, kad ļoti slims ir tuvinieks. Lielākā daļa pacientu mums nav īsti runājami, bet tie, kas ir runājami un kuriem ir notikusi kāda liela nelaime, vai kāda bezcerīga slimība, vai, teiksim, kāda ekstremitātes zaudējums, kāds orgāns zaudējums, un viņiem ļoti nepieciešams tas garīgais atbalsts. Un medicīnas personāls kaut ko jau tur parunā, bet tā īsti garīgo atbalstu sniegt, tam vienkārši nav laika. Un arī mēs to tā neprotam. Un neiet runa tikai par reliģioziem gadījumiem. Mēs jau nezinām, kas tas slimnieks ir, reliģios vai nereliģios, vai slimnieks vai piederīgie. Tas tikai sarunas gaitā kaut kur atklājās, bet tā garīgā palīdzība visiem vajadzīga. Covid pandēmija laikam bija tas, kad mēs visi apzinājāmies, ka kapelāns bija tas psihologs, tas psihoterapeits mediķiem, respektīvi, kas sniedz atbalstu. Jo sākotnēji, kamēr piesaistīja psihologus, tās bailes mediķiem par šo pandēmiju, par to, kas notiekās, bailes par sevi, par savu ģimeni, tas smagums, ko viņi iznesa ar pacientiem kopā, ja, bija vajadzīgs ar kādu aprunāties. Un nevienmēr tas ir ģimene, nevienmēr tas ir kolēģis. Un tad mēs arī zinām, ka tik tiešām tieši kapelāni bija tie, kas sniedza šo atbalstu mediķiem. Kapelāns ir ļoti svarīga persona, ļoti svarīgs amats un ļoti svarīgs cilvēks, jo viņš ir tas zibeņu novedējs tajās smagajās situācijās, kad mēs runājam par pacientu, kad viņš ir saņēmis ne tās labākās varbūt ziņas. Un, kad viņam ir vajadzīga šī komunikācija gana ilga, šī saruna gana ilga, lai viņš saprastu, kas ar viņu notiekās, kas ar viņu notiksies. Eksistenciālie daudzie jautājumi, un to nerunā ārsts. Viņš pasaka galvenās lietas, un tālāk jau par to runā kapelāns. Un tāpēc mediķiem tas ir ļoti svarīgi, jo viņš izpilda šo galveno funkciju, šos ierobežojošos resursus sniedz, respektīvi atbalstu. Un noteikti arī viennozīmīgi tas ir iegūms pacientam, jo ar viņu runā nevairs mediķis, bet līdzcilvēks, kas tādās garīgās dimensijās varbūt izprot lietas un runā arī par garīgām dimensijām. Kapelāni ar garīgu, emocionālu, psiholoģisku un pastorālu atbalstu palīdz ikvienam, kam vien tas slimnīcā nepieciešams, jo dalīta nasta vienmēr ir vieglāka. Mēs esam daļa no citu cilvēku dzīves stāstiem, un viņi ir daļa no mūsu dzīves stāsta. Tad es attopos jau pēc operācijas, es attopos pēc pusotru mēnesi pēc operācijas, kad jau es guļu reanimācijā. Un tas bija brīdis, kad ārsti ļoti cīnījās par manu dzīvību. Ļoti daudz, kam esmu izgājis cauri, man bija gan plauši atteikušās strādāt, gan bija ļoti daudz reanimācijas, kaut kāds 10 reizes, laikam bija bijuši kaut kāds kliniskās nāves. Un tāds laiks pagāja, tas atvesļošanās, teiksim, periods. Un kaut kādā brīdī atnāca kapelāni pie manis, un mēs pārunājām dažādas dzīves jautājumus un vienkārši parunājamies par, teiksim, tā pat veselē. Un tā kā viņi man teica,
zinot to, ka tu būsi te kaut kādu laiku, varbūt tas, lai neizniekotu laiku, es varētu palasīt Bībeli. Es teicu, jā, tas būtu jauki, jo es it kā ticēju Dievam, es zināju, ka ir Dievs, bet es tam nepievērstu tā kā uzmanību. Es teicu, jā, kaut kāda varbūt tās vēlāk aizvērtu uz baznīcu un palūkšos un tā. Un es saprotu, ka manā dzīvē Dievs ir gājis man līdzi un viņš laikam man ir aicinājis pie sevis, lai es pievērstos viņam, lai es sāktu vairāk meklēt viņu. Mūsu ģimenē notika liela bēda, kad mana mamma kļuva par insulta slimnieci 21. gada augustā. Un, mēs esam ticīgi cilvēki ar tādu latgaļu mantojumu katoļu ticībā. Un tā pirmā reakcija man kā meitai arī bija, ka noteikti ir jāmēģina lūgt mācītāja klātbūtne šajā situācijā, jo situācija bija ļoti, ļoti smaga. Ar mazām izredzēm vispār, ka mamma vairs paliks ar mums. Un uzrunot mūsu mācītājiem Ilmaram Tolstovam, viņš uzreiz ieteica sazināties ar kapelāni Inesi. Un tā arī es darīju, un Ineses rīcība bija tūlītēja. Viņa pastāstīja, kādas ir iespējas un arī kurš mācītājs varētu nākt talkā, lai jau tās pašas dienas laikā mācītājs un arī man bija iespēja būt klāt pie mammas reanimācijā, lai mamma saņemtu slimnieka sakramentu. Un gan kā Ines pati stāstīja, un arī es sajūtu, ka tas bija būtisks pagrieziena solis, lai ar šādu mācītāju un attiecīgi Dievu klātbūtni un arī mediķu profesionālo rīcību mamma tomēr pārkāp šim bīstamajam slieksnim un uzsāktu atlapšanas procesu. Un kapelāna dienests man šķiet varbūt ir vēl jo izšķirošāks tiem, kam ikdienā nav pazīstama kāda garīgā prakse un stiprinājums, lai pārvarētu šādas tik kritiskas dzīves situācijas un tādas neizmērojamas bēdas un sāpes un emocionāls satricinājums. Milzīgs iegūms ir kapelāna dienests ticīgiem, bet dažkārt pat varbūt vēl no ticības tālu esošiem cilvēkiem. Ar ekumenisko kalpošanu un sadarbību ar dažādām konfesijām kapelānu dienests nodrošina ikviena Rīgas Austrumu slimnīcas pacienta un viņa tuvinieku reliģisko aprūpi. Tā ir lūkšana, svaidīšana ar eļļu, kā arī kapelāns var uzaicināt norganizēt mācītāju ar svētajiem sakramentiem. Un pētījumi rāda, ka tur, kur iet kapelāns pie pacienta, tur pacients ātrāk atveseļojas. Būtisku vietu ieņem brīvprātīgo iesaiste slimnīcas darbā. Viņi nāk atbalstīt emocionāli onkoloģiskos pacientus, tāpat arī atkarībās nonākušos pacientus un arī palīdz dievkalpojumu norisēs. Daudz arī dāvina garīgo literatūru, kur ir palīdzoši, tad tālāk mēs dāvinam atkal pacientiem. Kapelāns vienmēr ir līdzās un vienmēr ir gatavs uzklausīt, atbalstīt, sniegt cerību un mierinājumu ikvienam, neatkarīgi no konfesijas un tā, vai cilvēks ir ticīgs vai nav. Daktere, medmās un aparāta ārstē miesu. Kapelāns drusku dziļāk parokās, dvēselē, jo cilvēks nav tikai miesa viena, cilvēks ir gan dvēsele, gan miesa, un tā jau arī bieži vien dakteri saka, ka visas vainas ceļās galvā. Mēs sakam, jā, tiešām galvā, bet varbūt vēl dziļāk, tas ir dvēselē, tās ir tādas garīgas vainas, un tad tur, ja mēs uztveram veselumā, kopā abus divus. Un tad nelīdz tikai ārstēt miesu, ja dvēseli ir ievainota un ja tur nav dziedināta. Un tāpēc kapelāns ir tas, kas saskata to vainu, to ievainojumu un piedāvā iespēju to dziedināt. Un to dziedina, Dievs to dziedina. Ja mēs viņam parādam to ceļu uz grēku nožēlu, uz žēlastības izlūkšanos un cilvēks tiek dziedināts. Un arī drīz pēc tam nāk miesas dziedināšana. Tad peld augšā lielie jautājumi.
un kurš tos jautājumus var atbildēt. Jo ārsti dziedē miesu, bet kurš dziedēs dvēseli. Un tāpēc ir tik labi, ka ir kapelāni, kuri var atnākt un runāt gan nomierinoši, gan arī palīdzoši, kā ceļveži izvest dvēseli cauri grūtām domām līdz risinājumiem. Bet vēl vairāk arī tas, ka cilvēks jau savā dzīvē sakrāja grēkus, no kuriem nevar tik viegli tikt vaļā. Un tikai kapelāns tā īsti var būt tas, kurš var pateikt, ka ir pestīšana, ka ir glābšana, ka ir piedošana, ka var sagatavoties vai nu tālākai dzīvei citā kvalitātē, vai arī tai dzīvei, kur beidzās, lai satiktos ar Dievu, kuram jādod būs atbildi par savu dzīvi. Pats Jēzus Kristus stāsta saviem mācekļiem par to, ka tika veikta palīdzība un dota palīdzība. Mēs zinām to stāstu par žēlsirdīgo samārieti, kur cilvēks gāja ceļā un krīta laupītāja rokas, tiks piekauts, un viņam gāja viss garām. Neviens viņam nepalīdzēja. Ne priesteris, ne cilvēks, kas kaut kur steidzās. Samarietis, kuru cilvēki tajā laikā, pat nesarunājās. Viņš nāca un gāja palīgā tam cilvēkam, kas krīt laupītāja rokas. Un baznīca, kas aicināt arī palīdzēt slimībā esošiem cilvēkiem, kas ir cietumos cilvēkiem, šodien ne visu spēja paveikt pati. Un kapelāns, tas ir labais samarietis, kas atrodas iekšā sistēmā, atrodas slimnīcā. Viņš komunicē ar slimnīcas vadību, ar slimniekiem pats galvenais. Viņš zina vajadzības un nepieciešamības tajā slimnīcas iekšā. Un viņš, redzot, ka ir nepieciešama palīdzība, aicina mūs, priesterus, garīgas personas, pie tā vai šā cilvēka, kam ir nepieciešama palīdzība. Un mēs saredzam to ļoti lielu palīdzību, patiešām, tāpēc, ka mēs nespējam tikt jebkurā palātā, mēs nespējam aiziet, iztaujāt slimniekus, bet kapelāns to spēja. Tātad pirmā viņa kalpošana tiešām ir uzklausīšana, iedziļināšanās, arī, ja tā var teikt, cilvēka situācijas atšifrēšana pat bez vārdiem, lai palīdzētu cilvēkam tajā pārbaudījuma brīdī. Un tāpēc var teikt, ka kapelāns ir tāds kā dvēseļu kopējs, dvēseļu sargs. Un, protams, viņš arī saņem, ja runājam par kristīgu kapelānu, baznīcu nosūtījumu, kompetenci. Viņš nevar aizvietot mediķus un ārstus, bet tāpat laikā viņam ir šis specifiskais uzdevums gādāt par cilvēka dvēseles aprūpi. Un dažreiz varbūt arī viņa loma ir daudz lielāka viņa slimnieka piederīgo tuvinieku priekšā, kas arī varbūt ir satriekti par notikušo un meklē atbildes, uzdod jautājumus. Tad kapelāns ir tāds kā miera, līdzcietības, arī tādas dziļākas izpratnes nesējs, kas konkrētā situācija ir klātesoša. Es esmu labais gans. Labais gans atdod dzīvību par savām avīm. Es uzmeklēšu noklīdušās, es pārsiešu ievainotās un slimās dziedināšu. Šo Jāņa evaņģēlijā un pravieša Ecihēla grāmatā pausto vārdu garu un būtību iemieso altārglezna labais gans slimnīcas kapellā. Šeit grūtā brīdī stiprinājumu un mierinājumu guvuši daudzi slimnīcas pacienti un viņu tuvinieki. Kapelas lūgšanu grāmatā ir atstāti daudzi ieraksti, ko var lasīt par cilvēku pateicības, samierināšanās, par veiksmīgām operācijām. Tādu vienu es arī nolasīšu. To ir rakstījusi kāda paciente pagājušajā gadā. Sirsnīgs paldies par šo brīnišķīgo kapelu, par iespēju veldzēties Dieva klātbūtnē, dziedināt satriektu sirdi un labā gana
vadībā. Mēs domājam, ka mūsu darbi ir tikai pilīte okeānā. Taču bez šīs pilītes okeāns būtu mazāks. Šie vārdi pieder mātei Terēzei. Arī Rīgas Austrumu slimnīcas kapelānu dienests ikdienas ar savu kalpošanu pilīti pa pilītei pilda ticības, cerības un mīlestības trauku.